Baltijas valstīm tātad pēc iespējas ātrāk ir jāatvienojas no Krievijas un Baltkrievijas elektrotīkliem, jeb tā sauktās Brel sistēmas un jāsinhronizē elektrotīkli ar Eiropu. To Latvijas prezidenta Edgara Rinkeviča vizītes laikā ir īpaši uzsvērs Lietuvas prezidents Gitans Nausēda. Latvijai tāpat kā Igaunija atzīst, ka jārīkojas iespējami ātri, taču ne tādā tempā, kā to vēlētos Lietuva. Viņā prezidentu tikšanās laikā ir arī mūsu kolēģe Odita Krenberga. Latvijas un Lietuvas prezidentiem, tiekoties šeit Lietuvas prezidenta pilī, tika pārunāti četri tādi galvenie jautājumu loki. Tā, protams, ir mūsu pašu reģiona aizsardzība un drošība. Tas ir atbalsts Ukrainai un Krievijas saukšana pie atbildības, kā arī mūsu pašu divpusējās attiecības. Apspriežamo jautājumu lokā bija mūsu reģiona drošība un nu pat NATO Viļņas samitā pieņemto lēmumu īstenošana. Abi prezidenti par samitā sasniegto izteicās ļoti atzinīgi. Vienprātība arī par to, ka jāpaplašina Ukrainai sniegtais atbalsts un jāturpina Krievijas un arī Baltkrievijas sankcionēšana. Un ka divpusējās attiecībās vēl ir daudz neizmantot iespēju. Taiskaitā kultūras jomā, kur Lietuvas puse atzinīgi novērtēja, ka lietuviešiem bijusi iespēja tiešraidē skatīties mūsu dziesmu svētkus. Taču jautājumā par elektrotīklu sinhronizēšanas tempiem viedokļi ir atšķirīgi. Pakviečiau prezidentas spartinti sinhronizāciju su kontinentiniu. Es aicināju prezidentu paātrināt mūsu elektrotīklu sinhronizāciju ar kontinentālo Eiropu. Pilnīga atteikšanās no Krievijas un Baltkrievijas elektrotīkliem ir kopīgs mūsu mērķis. Un to ir nepieciešams īstenot, cik vien ātri iespējams. Mēs esam vairāk kārtīgi pieredzējuši nesenā vēsturē, ka Lietuva, Latvija un arī Igaunija, trīs Baltijas māsas, ir daudz veiksmīgāks kopēju ģeopolitisku mērķu sasniegšanā tad, ja tās rīkojas kopā. Lietuva gan apsverot arī iespēju, ka varētu sinhronizāciju veikt viena, bet tas vēl tikšot apspriest. Latvijas prezidents savukārt cer, ka tomēr būs kopējs risinājums, jo galu galā mērķi atslēgties no Krievijas un Baltkrievijas tīkliem atbalsta visas trīs valstis. Latvijas prezidents solīja, ka risinājums vēl tiks apspriests ministru un ekspertu līmeņos, cerot, ka tiks tomēr atrasts veids, lai laimīgas par iznākumu būtu visas trīs Baltijas valstis. Odita Krenberga, Ivo Žipickis, Latvijas televīzija no Viļņas, Lietuvā.